Ir daudz labu lietu, katru dienu notiek. Ir brīnišķīgi cilvēki, un es ar jums ļoti lepojos. Jo tas kodols katrā ir fantastisks, no tie grūži jānoņem nost. Kas šobrīd ir vissvarīgākais, kas jādara šī iekšējā? Dzīve ir jāsakārto, ir jāsaprot, kas mums ir jāaizmirst un jāpalaiž vaļā, lai visi kopā varētu iet uz priekšu. Visi kopā. Mēs esam aizmirsuši, kā tas ir otru atbalstīt, pajautāt vai nevajag palīdzēt. Paskatīties, kas notiek uz ceļiem. Ir mašīna, un kaut kas viņai kaiš, un līkņā tas šofers. Un brauc garām, un brauc garām, un brauc garām, un tikai retais apstājās un pajautā, vai nevajag palīdzēt. Nē, nu, ja jauna smuka sieviete, tad to palīdz, tā kā bišķiņa vairāk ir, jā. Mēs esam aizmirsuši, mēs taču agrāk tā darījām. Kas to ķīlu mums iedzina? Droši vien, ka paši. Arī, protams, tie gudrie padomdēmēji pēdiņās, kas stāstīja, ka tev tur kāds ļaunu vēl, ka tev kāds ļaunu dara. Un tad beidzot jāsāk dzīvot ar savu galvu. Kas jūsu galvā? Tas jūsos, un jūs tādus pašus cilvēkus sev pievelkat. Es kaut kā neredzu tos sliktos cilvēkus. Nu, ir kādi, kas nevar pie manī ienākt. Nav mana problēma. Tātad nemaz nevajag. Jums kaut kas pazūd. Nevajag čīkstēt, jo vietā vienmēr nāk kaut kas labāks. Es mantoju no vecmāmiņas Amerikā sudraba rokasprādzi skaisti. Tie bija padomu laiki. Un tad atnāca šī laika, un kādam to aprots vajadzēja vairāk nekā man. Nees pārdzīvoju, nees par to domāju. Un tagad man ir aprots, man no īstiem akmeņiem ir. Bez tām tādas, kas veselībā palīdz. Un ne tikai. Mums vienmēr tiek kompensēts. Ja mums kaut kā nav. Nu tad esiet pateicīgāki, lūdzu, šai pasaulē. Ja jums kaut ko liek darīt, kas jums nepatīk, bet to notiek kādam vajag, tad pacenšaties. Sāksim ar labrīt, labu dienu, veiksmi, labu veselību. Nu, bija jāatnāk pandēvijai, lai arvien biežāk dzirdēt, ka viens otram tomēr vēl to labo veselību. Tas ir daudz. Jo visi kopā, domājot vienu domu, tas ir milzīgs spēks. Un tad notiek tie brīnumi. Un tie brīnumi jau notiek katru dienu. Tas, kad pasaulē šobrīd nav taisnības un nav kārtības, tas nenozīmē, ka tuvākā laikā tas viss var mainīties, tas var mainīties un tas mainīsies, jo cik tad ilgi tā var dzīvot. Daudz ir apmulsuši, kā mēdz mums tagad teikt. Nu, tāpēc, ka nebūs tā, kā bija. Nu, nebūs. Vienkārši nebūs. Atvainojiet. Arī tā gadrīz notiek. Pat neizsliedz telefonu. Ir sestdiena. Un ko jūs darīsiet? Piedīsiet pilnu pudzi un iesiet gulēt? Labi, ka tagad neskatās to krievu televīziju ar tām šausmām. Ar visiem tiem trinleliem un tām nāvēm. Kāpēc mums tik daudz bija dusmīgu cilvēku sākoties pandēmijai. Nu, reku ir rezultāts. Ar baudu skatījās vardarbība. Cilvēks pats kļūst vardarbīgs. Arī nobijies, kāpēc skatās veca cilvēku degpunktu. Vai tiešām tā ir lieta, par ko būt? Mēs jau esam tā, mums tā galvas tā strādāt, mēs redzam citu nelājumu, mēs to parasti domājam par savējiem, ka tiem kaut kas nenotiek. Tāda ir cilvēka daba, un tā notiek ar visiem. Tad kāpēc vajag sev mocīt? Ir taču labākas lietas, ko skatīties, lasīt, priecāties.
Nedariet sev pāri. Nāk pavasars. Ar visām cīruļu dziesmām. Paies šis cīruļu putenis. Nu, uzreiz jau vasara nesāksies. Un vai tiešām jūs gribētu, lai aprīlī būtu plus 20? Un ja jūnijā jums klabēs zobi, nelabāk, lai jūnijā ir silts. Lai vasaras salgriežos mēs varētu saulīti pavadīt un saulīti sagaidīt. Lai vasaras salgriežos mēs būtu kopā ar tiem cilvēkiem, ar ko vēlamies būt kopā. Arī klusējot var būt kopā. Nevienmēr vajag bļaustīties, lietot alkoholu un pārēsties. Ja ir runa par šašlikiem, tas nav latviešu tautiskais ēdiens. Nu nav. Un padomājiet, kas priekš jums katra ir dzīvē pats svarīgākais. Un par to arī tagad padomājiet. Savas vēlmes, ko izteiksiet dusmās, tās var piepildīties pēc 5 minūtēm. Bet to mērķi, ko jūs gribat sasniegt, bet tas nedrīkst būt materiāls un ne naudas izteiksmē. Tam ir jābūt pavisam kaut kam citam. Par jūs noteikti labām domām, ar pozitīvu domāšanu, jūs sasniegsiet. Bet nevis tūlīt un tagad, bet jāmāk arī gaidīt. Un vēl ir jāprot arī nopelnīt. Atā!